Labsākars jūs mājās! Skats no Ventspils jūs uzmanībai un turpmākās minūtes pastāstīsim par jaunākajiem notikumiem un aktualitātēm Ventspils pusē. Noslēdzies jau 11. Ventspils muzeja rīkotais plenērs. Sižetā būs iespēja ielūkoties, kādi mākslinieku darbi tapuši šajā gadā. Vakar koncertzālē Latvija notika īpašs svētku koncerts. Un pašvaldības uzņēmums Ventspils reizes atgādina par to, ka ikvienam Ventspilniekam ir iespēja pieteikties un izgatavot savu elektronisko braukšanas karti. Šajā rudenī tiek turpināt attīstīt tie Ventspils nekustamo īpašumu projektu, kuri tika uzsākti vasaras beigās, kā piemēram Kuldīgas ielā 27. Šobrīd notiek biroja ēkas remontdarbi, kuri iesākās aptuveni pirms mēneša. Tā ir Ventspils nekustamo īpašumu ēka, tāpēc arī darbi tiek finansēti par viņu līdzekļiem. Kuldīgas 27. Mēs realizējam ēkas fasādes atjaunošanas darbus, kuri jau bija ieplānoti pagājušajā gadā. Pagājušā gadā tiek izstrādāts projekts un šogad tiek veikt būvdarbi. Sākumā mēs šaubījāmies, vai mums Covid pandēmija neiztraucēs, bet viss, kā redzat, darbi iet un tas dos arī reāli efektu, jo par apmēram 50% samazināsies ēkas siltumenerģijas patēriņš apkurē. Šobrīd notiek darbs pie ēkas jumta seguma nomaiņas un sienu siltināšanas. Tika demontēts iepriekšējais jumta šīfer segums, ko estās jauns metāla jumts. Ēkā tiks veikti arī citi remonta darbi. Un principā līdz mājas, līdz tam galam, mēs plānojam ierīkot gan autostāvietas, gan arī gājēja zona būs, tāpēc, lai būtu šeit ērti. Ja, un šīs ēkas lietsūdens novadīšanas sistēma tiek pieslēgts pilsētas lietsūdens kanalizācijai, lai nemērcētu sētu, lai būtu šeit ērti un skaisti. Valds Lesiņš stāsta, ka šī ēka nav remontēta kopš padomu laikiem un bija ļoti neētiskā stāvoklī. Arī ēkas pieguļošās teritorijas pagalms tiks labi iekārtots un atjaunots, un tā kā tas ir mūsu pilsētas centrs, bija svarīgi sakārtot šo pilsētvidas daļu. Tiek paredzēts, ka jau līdz apkurs sezonas sākumam visi darbi tiks pabeigti. Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes Rīgas Kurzemes iecirknis meklē bezvēs promūtnē esošo 1963. Gadā dzimušo Ojāru Burkovski. Vīrietis 22. septembrī 17:00 atgriezās no sporta sacensībām Ungārijā un līdz šim brīdim nav atgriezies savā dzīvesvietā Ventspilī. Vīrieša pazīmes: 195 cm garš, sportiskas miesas būs, skūti sirmi mati, sirmas ūsas, staigājot pieklibo. Līdz bija ceļojuma soma, iespējams arī mugursoma, mobilais telefons, naudas maksa ar dokumentiem. Pēdējo reizi manīts Rīgas lidostā. Valsts policija aicina aplūkot vīriešu fotogrāfiju un atsaukties ikvienu, kurš zina viņa iespējamo atrašanās vietu. Zvanot pa tālruņa numuru 67085928 vai 67085982 vai 110. Vakar koncertzālē Latvija mūzikas draugi un cienītāji tika aicināti uz koncertu Latviešu komponisti cauri laikiem, kurā skanot gan klavierēm, gan ērģelēm svētku simfoniskais orķestris un solisti izpildīja izcilāko latviešu mūzikas autoru skaņdarbus. Šis koncerts bija īpašs, jo tika atzīmēta koncertzāles Latvija gada jubileja. Taisi mana vēlme bija, ka tomēr tā ir koncertzāle Latvija. Un mums ļoti daudz ir dažādi ārzemnieku, bet mēs neesam tik nabadzīgi Latvijā un latvieši, tai skaitā, ka nevaram atrast ļoti spēcīgu programmu uz koncertzāli Latvijas gada dienu. Mēs turpinām svinēt vienu gadiņu mums, jā, mūsu koncertzālē. Viens pasākums jau bija, kā jūs atcerieties, tieši jūlijā, bet nu, tur ņemot vērā, diemžēl pandēmija bija pietiekoši ierobežots skaits, un man tik tiešām ļoti laba sajūta šovakar, ka mēs vēlreiz varam izbaudīt šo te faktu, ka mēs jau veselu gadu, jau vairāk kā gadu esam ar šo brīnumu, ko Ventspilnieki ir radījuši, un es domāju, ka tas ir vienkārši lieliski, un izbaudīsim mūziku, jā, ko es ceru uzburs mūsu pašu Latvijas mūziķi, arī tā skaitā Ventspilnieki, un es esmu pārliecināts, ka pakāpeniski
klasiskās mūzikas cienītājs skaits pieaugs ar katru gadu. Šajā vakarā skanēja tādi izcili komponistu darbi kā Emīls Dārziņš, Marģers Zariņš, Imants Kalniņš, Imants Zemzeris, Raimonds Tiguls, Jākaps Jančevskis, Ultis Marhilēvičs. Izskanēja arī mazāk dzirdēto opus, kā arī pavisam jauni speciāli šim koncertam radīti instrumentācija pirmatskaņojumi. Ļoti patīk Emīls Dārziņš, un arī šovakar programmā ir klasika. Man arī patīk Imanta Kalniņa, 5. simfonija, man personiski patīk. Ja. Tā ir klasika, ja. Tā ir jāzina katram ir, un arī jauniešiem. Koncertu programmas latviešu komponisti caur laikiem izpildījumā piedalījās jauktais kurs Ventspils, diriģenta Aigara Marija vadībā, jauktais kurs Sola, Svētku simfoniskais orķestris, Latvijas nacionālās operas solisti Marlene Keina, Anģela Goba, Rihards Mačanovskis, kā arī pianiste Agnese Egliņa, ērģelnieks Aigars Reinis un ģitārs virtuozs Mārcis Sauziņš. Koncertu mākslinieciskais vadītājs un diriģents Kaspars Ādamsons pasākumu vadīja Latvijas nacionālā teātra aktieris Jākaps Reinis. Arī šogad norisinājās tradicionālais Ventspils muzeja rīkotais glezniecības plenērs. Tajā piedalījās Latvijā labi pazīstami mākslinieki, tādi kā Aija Zariņa, Roberts Muzis, Ginta Stavrovska, Zigurds Poļakovs un jaunā Ventspils mākslinieca Inga Insberga. Pirmoreiz plenērs tika rīkots rudenī, nevis kā ierasts pavasarī. Tradīcija aizsākās 2010. Gadā, kad Ventspilī notika Kurzemes mākslas dienas. Tad radās doma atjaunināt kādreiz jau notikušo tradīciju pilsētā organizēt glezniecības plenēru, un muzejs bija tas arī iniciators un organizators, kas to nodarbojās. Šis ir jau 11. Gads, kā plenērs tiek organizēts, un ikreiz tajā piedalās citi mākslinieki. Tas ir arī viens no galvenajiem noteikumiem. Muzejs piesaistīs arī kuratoru Sarmīti Cauni, kura palīdz gan praktiski, gan arī izvēlēties autorus. Un liels plus ir arī tas, ka Sarmīti nāk no mākslinieku vides. Šogad ir īsāks laika periods, parasti mums ir no sestdienas līdz sestdienai. Šogad ir mazliet saīsināta un nav mākslinieki no citām valstīm. Šeit ir jāsakoncentrēs tā, ka 6 dienās vai 5 dienās ir jāuzglezno katru dienu pa gleznai. Un tas to spēja tikai ļoti talantīgi cilvēki, ļoti ekstrēmi cilvēki un tādi, kas spēja koncentrēties. Māksliniekiem darbi tap brīvā dabā, bet tika gleznots arī telpās. Viņiem ir dota brīva vaļa. Ko tad savos darbos vēlas atspoguļot? Visbiežāk tā ir jūra, osta un mols. Nav tā, ka noteikti ir kāda viena konkrēta tēma, citam tā ir jūra, citam tā ir vecpilsēta vai kādas citas sajūtas pilnīgi brīvi. Vieta jau ir neatkārtojami skaista, interesanta un viss. Un tu nezini, tev dvēseli lūst, ja tu skaties, vai redz, kur osta, redz, kur tur termināli, viss kaut kas. Bet tad, forš varen un tā, ja mūsdienīgi. Un tad ieeja mazajās ieliņās, kur ir tās ļoti, ļoti, es domāju, ja ieiet istabā, tad droši vien līdz griestiem jau ar roku varētu aizdīt, bet tik foršas tās mājiņas ir. Ventspils muzeja rīkotajā plenērā mākslinieku darbi tiek izstādīti muzeja telpās, lai tos varētu apskatīt tik viens interesants. Šo gadu laikā kopumā ir piedalījušies jau 80 mākslinieki, un viņu darbi ir papildinājuši muzeja krātuvu kopumā ar 107 mūsdienu mākslas darbiem. Mums ir ļoti unikāla mūsdienu mākslas kolekcija, un Ventspils plenērs izcēs citu plenēru vidū ar to arī, ka mums šeit nav tikai mākslinieki, kas strādā plenērā, jo ir mākslinieki, kuriem ir raksturīgs arī studijas formāts. Šajā gada nogalē ar kultūru kapitālu un Ventspils pašvaldības līdzfinansējumu tiks izdots plenēru katalogs. Tajā būs iespēja redzēt, kādu darbu tapušu laika periodā no 2015. Līdz 2020. Gadam. Vēl viens no tādiem būtiskiem faktoriem ir tas, ka Ventspils pašvaldība iestādēm ir lieliski iespēja uz deponējumu līgumu pamatrotāt kādu sev vēlamu telpu ar plenērā tapušajiem mākslas darbiem. Tāpēc ik viens tiek aicināts izmantot šo unikālo iespēju. Plenēra agrīnais realisms darbus Livonijas ordeņa pilī iespējams apskatīt līdz pat 4. Oktobrim.
Jau kopš 2019. Gada sākuma pašvaldības uzņēmums Ventspils reiss ir pilnībā pārgājis uz elektroniskām braukšanas kartēm, kuras derīgs ir tikai sabiedriskā transporta izmantošanai pilsētā. Ir pagājis jau gads un 9 mēneši, principā, un projekts ir viss ieviesies veiksmīgi, es uzskatu, un viņas tiek lietotas, vai skolnieku laikā viņas tiek lietotas vairāk vai nē, tas ir... Tā īsti nevarētu teikt, jo vasarā vairāk izmanto pensionāri šīs mēnešas, bet skolas laikā, ziemas laikā, teiksim, jā, tas skolnieks ir tas lielais īpatsvars, kas visvairāk izmanto. Jā, un arī septembrī tagad atkal saņemam jau daudz jaunus iesniegumus par uz izgatavošanu. Tas nozīmē, ka atkal jauns skolēni mums nāk klāt, kas vēlas izmantot šīs mēnešu biļetes un atlaides viņiem piešķirtās. Elektroniskā braukšanas karta tiek izgatavota bez maksas. Viss, kas jādara, ir jāuzrakst iesniegums un tam jāpievieno savu fotogrāfiju. Iesnieguma veidlaps pieejams Ventspils auto ostā, tur uz vietas tās var arī aizpildīt un atstāt kasierēm. Var rakstīt arī uz e-pastu oficiālo, kas ir vrejs@ventspils.lv vai arī personīgi man andris.oto@ventspils.lv. Dažkārt ir nelielas problēmas, tā kā mēs paši nefotografējam, ļaujam to iesūtīt bildes pašiem klientiem, tad dažkārt rodas problēmas ar to, kad kādas bildes tiek iesūtītas, tāpēc es gribētu aicināt visus tās bildes iesūtīt, nu kaut ko, ja ne tieši dokumentu, fotografijas, tad nu vismaz kaut ko līdzīgi, lai nebūtu cepurs galvā vai nebūtu tur, nezinu, draugi fonā vai kaut kas cits. Bet nu tiešām kaut ko līdzīgi kā ir uz dokumentiem, ja ne tieši dokumentu bildi, vismaz kaut ko stipri līdzīgi. Izgatavošana notiek vienas līdz divu darba dienu laikā. Līdz ar elektroniskās braukšanas kartes ieviešanu, Ventspils pilsētas sabiedriskā transporta maršrutos arī jauns biļešu veids – universālā brauciena skaita biļete. Tā kā viņa ir elektroniska, tai šai kartiņā var ierakstīt ne tikai skolnieku mēnešu biļete, teiksim skolnieks, bet var ierakstīt arī, kas ir mums tas salīdzinoši jaunais produkts, ir universālo braucienu skaita biļete, kur ir iespējams iegādāties 10, 20, 40 vai 60 braucienus. Un attiecīgi tos braucienus var izmantot vienalga kurā sabiedriskajā transporta maršrutā. Ja elektroniskā braukšanas karta tiks nozaudēta, tad atkārtot izgatavošana gan būs maksas pakalpojums. Tā ir derīga 3 gadu garumā. Beidzoties derīguma termiņam, uzrādot veco karti, tiks bez maksas izgatavota jauna. Šovakar studijā ar jums kopā bija Zana Rutula. Raidījumā tas arī viss. Es no jums skatītāji atvados un uz tikšanos pie TV ekrāniem jau atkal rītvakar.